Re, viss ēters ir te! Bet Satversmes tiesa par Satversmei neatbalstīgiem atzinusi epidemioloģiskās drošības noteikumus, kas ierobežoja tirdzniecības centru darbu. Normas, kuras vairs nav spēkā, īpaši ierobežoja lielos tirdzniecības centrus, nosakot dažādus izņēmumus, kādu veikali tajos drīkst strādāt. Mērķis bija mazināt cilvēku pulcēšanos lielveikalos. Tiesa secinājusi, ka pārkāpts Satversmes 91. Pants, kas nosaka, ka visi cilvēki Latvijā ir vienlīdzīgi likumi un tiesas priekšā, kā arī pārkāptas 5. Pantā ietvertās tiesības uz īpašumu. Satversmes tiesa no apstrīdētās normas izstrādes materiāliem neguva skaidrojumu tam, kādēļ ministru kabinets uzskatīja par nepieciešamu noteikt tādu regulējumu, kas ļauj atsākt darbību atsevišķās telpās iekārtotiem veikaliem, bet vienlaikus aizliedz vai neatļauj, darboties citstarp tādiem lielo tirdzniecības centru veikaliem, kuriem var nodrošināt atsevišķu ārējo piekļuvi. Līdz ar to Satversmes tiesa atzina, ka konkrētajā situācijā pastāv citi līdzekļi, kas mazāk ierobežotu aizskartā tirgotāja pamattiesības. Satversmes tiesa norāda, ka uzņēmumi tagad varēs vērsties tiesā pret valsti, lai prasītu kompensēt Satversmei neatbilstīgu noteikumu dēļ radītos zaudējumus.